Pēdējā laikā izvērsies pamatīgs konflikts par Roberta Ķīļa virzīto reformu augstskolu, koledžu un studiju virzienu akreditācijai. Šīs reformas dēļ rektoru padome ir izteikusi ministram neusticību. Pirms izteikt viedokli, būtu svarīgi saprast, kāda ir tās būtība un ko tā paredz. Sāksim ar to, ka valstī ir tikai daži reāli instrumenti, kā uzlabot augstākās izglītības kvalitāti. Pirmkārt, valsts var ietekmēt veidu, kā tiek pārdalīta nodokļu maksātāju nauda, ko saņem augstskolas. Valsts var rūpēties par to, lai nauda tiek piešķirta tikai kvalitatīvām studiju programmām. Otrkārt, valsts var rūpēties, lai tiek īstenotas tikai kvalitatīvas studijas. Proti tā var regulēt studiju akreditāciju. Valsts pienākums būtu nodrošināt neatkarīgu izvērtējumu visām studijām un to, lai akreditāciju saņem tikai kvalitatīvas studijas. Šoreiz runa ir galvenokārt par otro. Līdz šim studiju akreditēšanu veica augstākās izglītības kvalitātes novērtēšanas centrs. Diemžēl šīs institūcijas darbu nevaram vērtēt kā nevainojamu. Nesen publiskotais studiju programmu izvērtējums parāda, ka 55 studiju programmas, kas saņēmušas akreditāciju, starptautisku ekspertu skatījumā nav kvalitatīvas. Tas nozīmē, ka faktiski Latvijas augstskolās tiek īstenotas un nodokļu maksātāju naudu nereti saņem programmas, kuras eksperti uzskata par nederīgām un rekomendē pārtraukt. Izglītības un zinātnes ministrija uzskata, ka šādu praksi nedrīkst turpināt. Lai Latvijas augstākā izglītība kļūtu kvalitatīvāka un iegūtu starptautisku konkurētspēju, ir sagatavota reforma, kas paredz daudz skaidrāku un stingrāku akreditācijas kārtību. Kāds tur brīnums? Daudzus sektoru spēlētājus tā neapmierina. Kas nodrošinās šo akreditēšanu? Izstrādātā reforma paredz, ka to darīs neatkarīgā komisija, kuras sastāvu veidos starptautiskie eksperti, darba devēju pārstāvji, nozares politikas pārstāvji, zinātnieki un studenti. Lai komisija varētu pieņemt lēmumus, tās darbu organizēs Izglītības un zinātnes ministrijas deleģēta neatkarīga institūcija, kas palīdzēs veikt studiju ekspertīzi, piesaistot atzītus starptautiskus un vietējos ekspertus. Vai šāds piedāvājums nebūtu loģisks? Bērnu dārzos ir audzinātāji, kas pieskata bērnus. Lieliem uzņēmumiem ir neatkarīgas padomes, kas uzrauga to darbu. Arī Latvijas valstī ir neatkarīga institūcija, kas kontrolē valsts iestāžu darbu. Tas nozīmē, ka nec bērnu dārzā, nec uzņēmumu menedžments, nec arī valsts ierēdņi nevar darīt visu, kas ienāk tiem prātā. Ir kāds, kas tos uzrauga un novērtē. Taču strīds ir par to, ka augstākās izglītības sektors vēlas, lai studiju akreditāciju tiktu nodota augstākās izglītības padomei. Proti institūcijai, kuru ar būtisku pārsvaru veido pašu augstskolu pārstāvji. Izglītības ministrija tam nepiekrīt. Nodot studiju novērtēšanu augstākās izglītības padomei, būtu tas pats, kas ļaut bērniem pārvaldīt bērnu dārzu un uzņēmumam vai valstī darboties bez neatkarīgas uzraudzības. Tas nozīmētu turpināt visu iepriekšējo gadu praksi, kad savējie lemj par savējiem. Savējie vērtē savējos. Savējie savējiem piešķir balvas un citus pleca. Reformas mērķis ir to izbeigt un ieviest nozarē neatkarīgus un starptautiskus vērtētājus. Vai augstākās izglītības sektors ir ar šādu reformu apmierināts? Nē, tas nav apmierināts un izsaka ministram neusticību.